skan starptautiskas kustības laulātiem pāriem Dievmātes komandas raidījums Laulība ceļš uz svētumu. Sarunas par dzīvi laulība, savstarpējiem attiecībām, laulātu pāru garīgumu. Uzdosim jautājumus un atklāsim pilnīgu laulības sakramenta bagātību. Lai ir slavēts Jēzus Kristus, dārgie Radio Marija Latvija klausītāji, ir svētdiena, 22. maijs, 8. vakarā, un jūs klausēties raidījumu no cikla Laulība ceļš uz svētumu. Šodienas raidījuma temats ir Laulība Dievmātes aizsardzība. Šodienas raidījuma piedalās Rīgas dieceses bīskaps Andris Kravalis. Labvakar! Labvakar! Dievmātes komandu Latvijas saiknes pāris Baiba un Dainis Tikuti. Labvakar! Labvakar! Un es, raidījuma vadītājs Arsēnijs, Radio Marija Latvija brīvprātīgais un Dievmātes komandu kustības informācijas pāra pārstāvis. Kā jūs labi zināt, dargie klausītāji, šo raidījumu veidu un vada starptautiska katoļu kustība laulātiem pāriem ekip Notre Dame, jeb latviski mēs saucam Dievmātes komandas pārstāvī, un šis raidījums nav domāts tikai laulātiem, bet visiem cilvēkiem, kuri vēlas padziļināt savas zināšanas par garīgām tēmām. Šodien ir 8. raidījums no šī cikla, un pirms mēneša raidījuma arī Latvijā ēterā jūs dzirdējat 7. raidījumu, un raidījuma kopā ar mūsu viesiem Elgaru un Veroniku Felčiem mēs runājam par laulātu misiju, par misijas iekšēju aspektu, jeb virzību uz iekšu, tā bija laulātu misija ģimene, attiecību uz laulātu draugu un uz bērniem, un misijas ārēju aspektu, jeb virzību uz āru, laulātu misiju attiecību uz citiem pāriem un pasauli. Šo raidījumu, dārgie klausītāji, jūs varat noklausīties Radio Marija Latvija arhīva. Un šodien mēs atkal ar jums tiekamies ēterā, lai parunātu joprojām aktuālu tēmu par laulību, laulātu dzīvi un garīgumu, laulātu misiju ceļā uz svētumu. Īpaši šodien pārdomājot visvētākās Jaunavas Marijas lomu kustības un laulātu pāru dzīve. It īpaši šajās dienās, kad visa pasaule ir vienojusies lūkšana par mieru Ukrainā un pasaulē, kad daudzi cilvēki izjūt bailes un nemieru. Mēs ļoti vēlamies būt Dievmātes aizsardzība. Mēs vēlamies būt Marijas sabiedrotāji mūsu ceļa pie Dieva. Un vēlamies arī, lai vienīgi ieroči, ar kuru mēs ejam, ir lūkšana, Dieva vārds, Jēzus Kristus miesa un asinis. Tad arī lūksimies, Dievmātes aizsardzību un palīdzību, lai ātrāk iestājas miers Ukraina, īpaši lūdzamies par mūsu Ukrainas Dievmātes komandām, lai Dievs vada mūs visus un palīdz mums iet svētuma ceļu, kopā ar visiem Dievmātes komandas locekļiem un visiem cilvēkiem Latvijā un pasaulē. Kas jau minēja, šodienas raidījuma tēmats ir laulība Dievmātes aizsardzība, un raidījuma pirmā daļā Marija paraugs cilvēka attiecībam ar Dievu. Tie klausītāji, kuri klausies mūsu raidījumu jau no pirmā raidījuma, kas izskanēja oktobrī, tad jūs atcerieties, ka mēs runājam, ka oktobris ir tāds lūkšanu mēnesis, rožakroņu mēnesis, tad 8. Raidījums šodien izskan arī maija mēnesi, kas ir veltīts Dievmāti. Mēs esam Radio Marija telpas, mēs esam Dievmātes komandas, un es domāju, tad arī jautājums jums bīskapa Andri. Kā kristieši jau no pirmiem gadsimtiem godināja visvētāko Jauno Mariju? Esi sveicināta, lūkšana ir viena no senākam lūkšanam. Un, kā es jau minēju, jā, ka mēs esam Radio Marija telpas. Kāds ir jūsuprāt visvētākās Marijas, es teiktu tādu mūsdienu valodu, fenomens? Jā, paldies par šo jautājumu. Īpaši maija mēnesī, manuprāt, mēs visi esam aicināti to padziļināti pārdomāt un
arī divmātas komandas mēģina Marijas klātbūtnē pieaugt savu aicinājumā, vairāk izkopt savu laulības dzīvi. Un kā viens no tādiem uzdevumiem, garīgumiem, ir tieši jaunās Marijas slavas dziesma Magnificat. Ja nemeldos, Marija daudz nepļāpās svētos rakstos, ir tikai 4 reizes, kur viņa runā. Un šajā slavas himnā Magnificat viņa saka šos vārdus svētīgu, man ir teiks, visas paudzes. Tad viņa jau patiesībā ar šiem vārdiem liek saprast, ka viņa šā veidā vēlas pateikties Dievam par pestīšanas dāvanu, kurai viņa ir izvēlēta, kurai viņai tiek nozīmēta, sveikta, kurai eņģelis Gabriels jautā viņas piekrišanu, jo mīlestība saistās vienmēr ar atbildi, ar uzupurēšanos, ar Dieva vārda apsolījumu. Un, kas attiec uz lūkšanas sveicināta Marija, tad, protams, tā ļoti bibliska lūkšana, kur gan eņģeļa Gabriela vārdi, gan arī viņas jaunos Marijas māsīcas Elizabetes vārdi veido īpašā veidā to fonu, uz kura tad parādas atklājās Jēzus, jo, kā pavests jau Jānis Pēlis otrais sacīja, svarīgākais šī lūkšanā ir vārds Jēzus, tā ir kā kulminācija, uz kuru mēs ejam un kuru mēs īpaši izceļam. Un, protams, tad vienmēr tajā otrā daļā mēs pievienojam savu lūgumu, lai Marija kā gan ģimeņu aizbildne, gan garīgā māte, gan arī miera nesēja, kas nāk no viņas dziļās vienotības ar viņas dēlu, ar Dieva vārdu, ko viņa ir pārdomājusi un turpina nest sevī, lai tieši tādā veidā viņa kļūst par miera avotu mums, arī par lūkšanas avotu. Un, manuprāt, starp svētajiem, protams, tā mums ir žēlistība caur šīs kustības dibinātāju Anri Kafarelu ņemt viņu pie sevis kā garīgo māti, kā dzīvības māti, kā pestītāju māti, jo viņā tad gan māte, sieviete, Līgava māsa atrod savu aicinājumu, gan arī viņa stāv daudz pāri, jo svētie raksti liek mums saprast, ka viņa ir pirmā no mācekļiem. To mēs lasām Kānas kāzās, ir teicis, ka tulīt viņa ir kā pirmā, kas seko Jēzumu un pēc tam seko pārējie mācekļi. Un šis aspekts Marija Kristus sekotāja, uzticīgā mācekļa, kas jau ir sasniegusi ceļa mērķi, vienmēr stāv mums priekšā, viņa ir kā paraugs modelis, arī atbalsts mūsu aicinājumā, mūsu garīgajā cīņā. Ja, un tāpēc arī mēs katru reizi noslēdzam mūsu tikšanās reizi ar Magnificat lūkšanu, ar šo jaunos Marijas pateicības himnu. Paldies jums! Kāda jūsuprāt loma bija vissvētākai jaunavai Marijai tiešai tev Anri Kafarela dzīve? Viņš piedzīvo ļoti agri savu aicinājumu, viņš par to arī runā, ir mirklis, kas izmaina viņa dzīvi, un Anri Kafarels nav, protams, tikai diemāts kustību dibinātājs, mēs vairāk izceļam šo aspektu, bet īpaši viņš saistās ar garīgo vadību, ar lūkšanas skolu, neizmirsīsim, ka viņš arī vēlējās pulcināt atraitnes un tādā veidā arī viņas iesaistīt un atbalstīt, tad viņa darbība bija ļoti, ļoti plaša. Dzīves beigās viņš arī daudz strādā pie dažādiem izdevumiem, žurnāliem, kas iznāca periodiski. Viņš rakstīja ļoti daudz vēstules un iedrošināja iet lūkšanas ceļu, jo saprata, ka tieši lūkšana ir vislielākais atbalsts laulībā laulātajiem, ja viņi atrod lūkšanai laiku, spēku un enerģiju, tad ļoti daudz lietas atrisinās ar Dieva žēlstības palīdzību. Un, manuprāt, tieši Marija ar savu stāju, ar savu dzīvi, ar savu uzticību Dieva vārdam ir šāda lūkšanas māte, paraugs, arī aizbildne. Tāpēc, kad jautājums 39. 1940. Gadā pacēlās, tad
ar ko tad šī kustība, tā var teikt, izcelsies starp daudzām pārējām kustībām, tad tieši nu, Marijas aizbildniecība bija tā, kuru gan tēvs Enrika Farels pats personīgi vēlējās, gan arī baznīca tad apstiprinot statūtus, arī gan deva šo nosaukumu, gan arī šo īpašo dievmātes klātbūtni visiem, kas nu, iesaistās šī kustībā. Paldies, paldies, biskapa Andri, par skaidrojumu. Baiba un Daini, varbūt jūs varētu vēlreiz mūsu klausītājiem, varbūt tiem klausītājiem, kuri klausa šo raidījumu pirmo reizi, kuri nav dzirdējuši mūsu pirmo raidījumu pastāstīt, kāpēc šāds nosaukums. Jo pasaulē mēs zinām, ka ekipa Notre Dame, bet Latvijā mēs sakam dievmātes komandas. Kāpēc šāds nosaukums? Bet varbūt vēl atkāpjoties apakaļ pašā pirmsākumā, kad bija šīs pašas pirmās komandas, tad viņas ir sauc pa Cafarelli komandām. Bet tad kaut kādā laikā es tās Cafarelli tā kā teica, ka tas nav īsti ok, un ka patiesībā daudz būtiskāk šīs komandas ir nosauka daudz tādā, kā var teikt, precīzākā jā, nosaukumā, kas vairāk aicinātu par to, ka Dievmāte ir tā, kas mūs ved pie Jēzus, un arī Dievmātes komanda statūtos ir ļoti labi tas pateikt, varbūt mēs varam nolasīt. Ka Dievmātes komandas uztic sevi tieši Dievmātes aizbildniecībai, tādējādi tās uzsver savu gribu viņai kalpot un apliecina, lai ietu pie Dievu nav labākas pavadonas par Dievmāti. Un nu, tā arī ir. Dievmāte ir tā, kas vislabāk, var teikt, tiešāk ir pazinusi Jēzu, vairāk varbūt nekā mums bija iespējas, nu, jebkurā gadījumā mums nekad nebūs tādas iespējas piedzīvot Jēzu tādu, kāda bija Dievmātei. Un viņa ir tā, kas tieši arī redzam, arī svētos rakstos ir tā, kas vienmēr aicina, sekot Jēzum, darīt to, ko viņš liek, un arī tāpēc, arī kā tāda mūsu Dievmātes komandas, nu tāda, var teikt, simbols, jā, ir gan svētā ģimenes ikona, gan nu, tajā tieši arī, ja tā ieskatāmies, tad arī Dievmāte ir tā, kas skatās, parāda, kur būtu jābūt vērsta mūsu skatienam, un tāpēc arī Dievmātes komandas, kad viņas tiekās, to mērķis ir sastapt Kristu, un ja tās tikšanās reizēs tās nav sastapšanās ar Kristu, tad tā ir jebkāda cita tikšanās, tikai ne Dievmātes komanda tikšanās. Un varbūt tas otrs vārds, ekipe, kas latviski varbūt netik ļoti labi skan, nu franciski ekipa Notre Dame, ja, tātad Dievmātes komandas, nu tas tuvākais varbūt ir tas tūkojums komandas, jo tas parāda to īpašo vienotību, laulāto pāru lielu vienotību, kas ir pulcējušies, lai kopā ietu šo ceļu, lai viņi būtu šajā garīgajā dzīvē, garīgā izaugsmē kopā, viens par otru iestātos, viens par otru rūpētos, un tātad iet uz šo kopējo mērķi, jo zinām, ka tas gan savā ziņā atspoguļo to pirmu kopienu, kāds bija kristiešu kopiena, kad viņi pulcējās uz kopēju lūkšanu, slavēšanu, un tad viņiem viss bija kopējs. Nu, te nav gluži viss pilnībā kopējs laulātiem pāriem, kas iesaistās Dievmātes komandās, bet viņiem ir daudz kas kopīgs, un varbūt tas svarīgākais tā pazīme, kā komandas ietvaros, viņiem nav vienalga, kas notiek ar citu komandas biedru ģimeni. Ja viņiem ir grūti, tad visai komandai ir, nu pēc būtības tā kā arhibīskaps vienreiz nosauca tā kā specvienība, jā, jākrīt, jāstāv pār savu komandas biedru, pār viņu īpaši par garīgajā cīņā. Nu, tas tā īsumā. Paldies, un nekam jūs jau minējat par to, ka tevs Enrika Fail nosauca Mariju tad pa tādu ceļvedi, jā, ceļvedi, ceļu uz svētumu, un, bet varbūt jūs varētu, teiksim, jūsuprāt, kā Marija ved komandas, kā ved laulātus pārus? Tas jau varētu būt diezgan individuāli, bet kā, piemēram, es to redzu par to, ka
ka Marija ir tāds ļoti labs, kā var cik paraugs, jā, Dievam, un tas, teiksim, tie Marijas vārdi, redz, esmu kunga kalpone, lai man notiek pēc tava vārda, ir tas, kas, nu, vajadzētu būt, teiksim, kā es sajūtu, katra no mums tā dzīves moto, jā, kungs, lai notiek pēc tava prāta manā dzīvē. Un tā tīri praktiski, tad cita atkāpjoties par to, ar ko Arsēnijs varbūt teica sākumā par šo situāciju, kas ir Ukrainā, par ko mēs, protams, arī visi pārdzīvojam un lūdzam, tad jau pašā šī, man liekas, kara pirmajās dienās, kāda no mūsu citas komandas biedriem bija tā, kas pamudināja, vai mēs nevaram iestāties lūkšanā par Ukrainu, par šo situāciju, un principā dažu stundu laikā mēs izveidojām no visu komandu biedriem šo nepārtraukt lūkšanu ķēdi, un jā, un lielākā daļa no mums arī lūdzās tieši rožu kroni šo jā, Dievmātes lūkšanu, šai nodomā, un liela daļa vēl aizvien to turpina darīt. Un tā daram, es zinu, ka ne tikai mēs Latvijā, bet arī citās valstīs, cits Dievmātes komandas, un es varbūt arī varu īsi padalīties par to, tieši kā Ukrainas Dievmātes komandas, viena no, kā viņi to izdzīvo, un kā viena no kas viņam ir skaitās, laikam, saiknes pāra, atbildīgā pāra, sieva dalās ar savu liecību, un viņa dalījās pavisam nesena tādu liecību, kur viņa aicināja mūs visus, es varbūt tās tā nolasīšu, lūksim par Krieviju. Šo divu mēnešu laikā mēs nevaram beigt pateikties jums visiem par lūkšanām par Ukrainu. Mēs jūtam jūsu lūkšanas un Dieva aizsardzību katru dienu. Mums ir desmitiem liecību par brīnumiem, kas notiek mūsu zemē, pateicoties jūsu lūkšanām. Bet šodien es gribu jūs lūgt, sākt lūgt par Krieviju. Šis ir ļoti neparasts lūgums Ukraiņas sievietei, man gāja ļoti grūti, bet es atnācu pēc ilgas lūkšanas un vēlos dalīties ar savu liecību. Kara sākumā mūsu Dievmātes komandu sievietes priesteru vadībā organizējam nepārtraukts lūkšanas ķēdi, kurā stundas garumā lūdzām rožu kroni. Un mans laiks bija sākot no 4:00 no rīta, jo mums ir 4 mazi bērni, es nevarēju veltīt laiku klusai lūkšanai dienas laikā. Kopš kara sākuma es ļoti baidos no tumsas, jo bombardēšana sākās naktī un baidos, ka nevarēsim tikt uz savu patversmi pagrabā. Kad es lūdzos, es fiziski jūtu, kā Dievmāte mūs sargā. Un ilgu laiku esmu lūgusies par mūsu okupētām pilsētām, par mūsu karavīriem, par mirušo un spīdzināto dvēselē. Un ir viegli lūgt par to, kurš par tevi rūpējās un aizsargā, bet man šķiet, ka ar to nepietiek. Es sapratu, ka man ir jālūdz par saviem ienaidniekiem, bet es to nevarēju izdarīt no sirds, vēlēt viņiem Dieva svētību, zinot, cik ļoti viņi mūs ienīst un cik daudz baiļu un bēdu viņi atnes manās mājās un manā valstī. Bet es turpināju censties, un kad lūkšana par Krievi izskanēja ar mīlestību, tad es sapratu, ka esmu saņēmusi atbrīvošanu. Pasaule ap mani ir mainījusies. Es saprotu, ka jo vairāk mēs lūksim par Krieviju, jo ātrāk šis karš beigsies, jo ātrāk mēs tiksim vaļā no šī iebrukuma, jo gaisma vienmēr uzver tums. Tāpēc lūdzu jūs aizlūgt par Krieviju, par mieru, Ukrainas labā. Jā, tiešām tāda skaista liecība un man liekas, ka šī liecība arī izsaka, kāpēc Marija, kāpēc tevs Anrika Farels izvēlēs Mariju par komandas aizbildni, par tādu, kāpēc nosauc par ceļvedi. Un es varbūt nolasīšu pirms muzikālas pauzes, es nolasīšu tev Anrika Farela vārdus no vēstules, ko viņš rakstīja, 1949. gadā. Es vēlētos, lai mēs savās komandas veicinātu ticību Dievmātes visspēcīgajam un maigajam rūpēm, un lai katrs pāris varētu piedzīvot to uzticību un drošību, ko mazi bērni izjūt mātes klātbūtne. Es vēlētos, lai tā būtu viena no mūsu raksturošajiem iezīmēm. Tāt es būtu ļoti pārliecināts par nākotni. Un tiešām, man liekas, šie vārdi, kas bija vēl rakstīti 49. gada, vēl joprojām un joprojām ir aktuāli. Dargie klausītāji, ir laiks nelielai muzikālai pauzei,
un es gribētu kopā ar jums noklausīties dziesmu, šo lūkšanu. Esi sveicināta, Marija. Sveicināta Marija, žēlastības pilnā, Kungs ir ar tevi. Tu esi starp sievietēm svētītā, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad tur mūsu nāves stundā, amen. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, Kungs ir ar tevi. Tu esi starp sievietēm svētītā, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā, amen. Jūs klausēties Radio Marija Latvija un ētera skan raidījums no cikla Laulība ceļš uz svētumu. Pirmajā raidījuma daļā mēs runājam par Mariju kā paraugu cilvēku attiecībam ar Dievu. Un šis dienas raidījuma otrajā daļā mēs runāsim par Nācaretes pāri, par jauno Mariju un svēto Jāzepu kā paraugu visiem pāriem. Un es gribētu sākt mūsu pārdomas un ar vārdiem no Mateja evaņģēlija. Bet ar Kristus dzimšanu bija tā, kad viņa māte Marija
tika sadarināta ar Jāzepu, iekams viņa sagāja kopā, izrādījās, ka viņa savās miesas ieņēmusi no svētā gara. Bet Jāzeps viņas vīrs, būdams taisnīgs un negribēdams viņa neslavu celt, gribēja viņa slēpeni atstāt. Bet kamēr viņš par to domāja, lūk, kunga eņģelis parādījies viņam sapni sacīdams. Jāzep, Dāvida dēls, nebīsties pieņemt savu sievu Mariju, jo kas viņā iedzims ir no svētā gara. Viņa dzemdēs dēlu un tu nosauksi viņa vārda Jēzus, jo viņš atpestīs savu tautu no tās grēkiem. Bet tas viss ir noticis, lai piepildītus, ko kungs runājas caur prāvieti, kas saka, lūk, Jaunava ieņem savas miesās un dzemdēs dēlu un nosauks viņu vārdā Emanuēls, kas ir tulkots Dievs ar mums. Bet Jāzeps uzmodies no miega darīja tā, kā kunga eņģeļas bija viņam pavēlējis, un pieņēma savu sievu. Un viņš to neatzina, kamēr viņa dzemdē savu pirmdzemdību dēlu, nosaucot viņa vārda Jēzus. Biskaps Andri, bet jautājums, pirmais jautājums jums. Ko mums cilvēkiem māca Dievmāts? Jā, šī īsa atbilde Dievam. Jā, šis Marijas jā, viņas fiet, lai notiek, pirmkārt, ir saistīts ar prieku, ar labās vēsts pasludināšanu. Mēs bieži vien sākam sveicināt Mariju lūkšanu ar šo tā kā sveicienu, bet arī to varētu tulkot savādāk, jo eņģelis uzrunāt Mariju saka priecājies. Un prieks nāk no Dieva apsolījuma piepildījuma. Marija ne tikai uzklausa labu ziņu, bet viņa pirmkārt uzticās, viņa ļauj svētajam garam sevi vadīt, un viņa vēlas, lai viss notiek saskaņā ar Dieva apsolījumu. Viņa pati kļūst par vārda māti, par dzīvības nesēju, tāpēc, ka arī pirms, kā eņģelis viņu uzrunā, viņa jau pazīst Dievu vārdu, viņa to ir pārdomājis savā sirdī, viņa ir nesaraujami saistīta ar Dieva gribas īstenošanu, un tieši tāpēc jau ļoti agri tradīcijas mums saka, ka viņa pat ir agri nodota svētnīcā, lai gatavotos savas dzīves uzdevumam, un tad šī atbilde, lai notiek saskaņā ar Dieva vārdu, ar Dieva plānu, parāda, ka Marija ir ļoti pazemīga. Viņa šeit nebalstās savos spēkos, viņā nav arī šaubu, kas paralēli Lūkas evaņģēlijā ir Zahāriem, Elizabetes vīram, kurš tātad šajā brīdī uzdod jautājumus un šaubās, bet Marija pieņem viņa, tāpat laikā arī līdzdarbojas, viņa uzdod jautājumu eņģelim, kā tas notiks, es vīru nepazīstu. Bet tāpat laikā viņas šis pilnīgais jā tiek izmantots, lai Dievs tādā veidā caur svētā gara starpniecību darītu viņa par nu, jaunās derības svētnīcu, par kunga māti, par Jēzus Kristus, mūsu glābēju un pestītāju māti. Un tāpēc ir tik svarīgi teikt, nu, jā, Dievam. Mēs to mācamies ar Dievmātes komandā, un man ļoti patika arī, ka tu izcēli šodien svētā Jāzepa figūru, jo arī Jāzeps saka savu jā, pat ja viņš nerunā, bet tieši viņa taisnīgums, viņa paklausība, viņa dievbība, visi šie aspekti un arī viņa klusēšana ir tas viņa spēks, kas ļauj arī Dievam īstenot savu plānu, un ļoti skaisti, ka šis plāns īstenojas tieši nu, svētās ģimenes kontekstā, kur tad Jāzeps un Marija gatavojas šai neatkārtomai sūtībai būt par to šūpuli, būt par to vietu, kur pestītājs ienāks pasaulē un pieaugs, saņemot gan cilvēciskās zināšanas, gan prasmes, kurš patiešām pilnā mērā kļūst cilvēks tieši raugoties uz
savu tēvu, kā Marija saka par Jāzepu, es un tavs tēvs, mēs ar rūpēm un bažām tevi meklēju. Mēs dažreiz ļoti vienkārši sakam, nu, ja Jāzeps bija audža tēvs, bet pilnā mērā mēs nesaredzam viņa to nozīmi, un, manuprāt, pāvests Francisks ļoti mums to arī atgādina, īpaši vēloties, lai Jāzeps katrā dievkalpojumā tiktu piesaukts, un arī svētais Jāzeps mūsu pāvestam ir ļoti tūs, un tieši tāpēc ir gan baznīcas dokumenti, gan arī svētā tēva uzrunas, gan Jāzepam veltīts gads, tie ir veidi, kur nu, Jāzepa atbilde tiek, ja tā var teikt, izcelta vairāk, un arī mēs cenšamies to vairāk saprast, un lai pateiktu savu jā, tad šie aspekti taisnīgums, dievbība, paklausība, arī dieva vārda, paturēšanas sevī īpašā veidā raksturo nu, Jāzepu Jēzus aizbildni, audžu tēvu un arī tēvu, jo tieši Jāzeps dot Jēzum vārdu, viņam ir šī neatkārto misija un sūtība, un nepar velteri Jēzus tiek saukts par galdnieka dēlu, atsaucoties ne tikai uz Jāzepa dzīvi, bet uz viņa profesiju, darbu, viņa, ja tā var teikt, cilti, jo Jāzeps nāk no Dāvida cilts, un, ja tā var teikt, tieši pateicoties Jāzepam, viņš tiek ievests Dieva tautā, viņš saņem savu Dieva tautas piederību caur Jāzepa saudžu tēva personu. Paldies, bīskap! Baiba un Daini, tad jūsuprāt, tad varbūt no praktiska viedokļa, ko laulāti var iemācīties no dievmāts? Jā. Jā, kas man pirmais nāk prātā, arī dzirdot jau arī to, kā dalījās bīskaps par to prieku, ko jā, par to prieku, ka šajā satikšanās laikā eņģelim ar dievmāti, ka jā, priecājies, tu esi svētīta, tu ieņemsi bērnu, ka patiesībā, ko mēs varam mācāties arī, ka bērni kā tāda vispār ir ļoti liela svētība un prieks, un mums vajadzētu arī priecāties, priecāties par to, ja mums piesakās bērniņš, priecāties, ja kādiem citiem piesakās bērniņš, un slavēt par to Dievu, jā, ka pieņemt, jā, ka tas ir ļoti, ļoti īpašs prieks un svētība, un dzīvībai vispār ļoti, ļoti liels svētība un brīnums, un tā ar to pret to attiekties, un otrs, jā, arī tas, ko mēs varam mācīties no dievmātes, to jā, pat jā, tieši tā kā viņi arī jautāja, kā tas var būt, bet te pašā laikā viņi saka šo jā, pat, nu, nezinu, to lielo bildi, ko mēs arī, mēs skatāmies uz savu dzīvi, ļoti retam, man liekas, ir tāda vīzija, ka es zinu, kas būs rīt, parīt, pēc nedēļas, pēc gada, mēs to nezinām, bet mēs sakam jā Dievam, sparot tajā ticībām, paļāvībā to katru dienu, katru soli, un ticot, ka Dievs mūs vadīs, un ceļšs, piemēram, manā darbā, kas ir vecmātes, maidzendīja vecmātes darbs, kur ir ļoti daudz izaicinājumu, es nezinu, kā es paspēšu, kā būs, un kāda būs tā situācija, un, teiksim, šeit es arī pēdējās divās dienaktīs bija trīs dzemdības, kura tiešām slava Dievam, viņš tiešām līdz pat sīkumiem par visu rūpējās, bet tajā paļāvībā iet, un nezinot, kā būs, kur būs, kā tas viss sakārtosies un apzinoties ar to atbildību, kas man ir, tas ir ļoti liels izaicinājums, man liekas, tikai tā paļaujoties, pilnībā paļaujoties uz Dievu, tikai to var arī darīt. Tas ir vēl viens aspekts, un vēl viens aspekts, trešais aspekts, kas man reiz nāca prātā, tas ir par šis Dieva vārds, un Dievs mums var runāt caur Dieva vārdu tikai tad, ja mēs to lasam, ja mēs ar to lūdzam, ja mēs to pārdomājam, meditējam. Un to es arī nevienreiz vien esmu dzīvē piedzīvojis, ka tiešām arī svētais gars runā caur kaut kādu konkrēto svēto rakstu vietu. Jā, tā kā tas ir tas trešais aspekts, kas man nāk prātā. Nu, tad kaut kas pa Jāzepu par jāpasaka. Patiesībā tieši šis jā arī skan arī no Jāzepa, un tajā fragmentā no Mateja evaņģēlī, kur mēs lasījām, tur īpaši tad eņģelis, nu, kā teikt, mierina, jeb uzdrošina Jāzepu, lai viņš nebīstās, jo tiešām ir mēs savai baivai ļoti piekrīt, ka mēs nezinām, mēs nevaram izdzīvot un pārbaudīt jebkuru
dzīves mirklī, kad mēs, nu, kā būs, kā nebūs, jā, vai, piemēram, tā saucamās pārbaudas laulības, nu, es jāpārbaudu, jāzinu, vai es ar šo vīru vai sievu būšu sadarīgs, jā, meklēt kaut kādu, un tad, nezinu, padzīvot tā kā ģimene, un pēc tam varbūt salaulāšos, jā. Bet, nē, tas ir, es nav mērā, arī uzticēšanās arī Dievam, kam, ka, un paļauties uz viņa vadību, un tā ir tā viņa vadība, kad viņa nodoms, jā, kāda, nu, ir kaut kāds plāns mūsos, jā, kaut kādas svētības, ko viņš mums ir paredzējis, un uzticoties Dievam, uzticoties viņam, ko saņemam gan caur svētiem rakstiem, gan caur lūkšanu, jā, kā viņš mūs vada. Un, jā, un pēc būtības arī, tad, kad mēs arī salaulājāmies ar baibu, mēs bijām jauni un zaļi, var teikt, un noteikti nevarējām paredzēt un domāt, kas būs pēc 30 laulības gadiem. Tas ir, nezinu, tas ir neiespējami, bet Dievs ir vadījis, un drīzāk šeit ir svarīgi paļauties uz Dieva apsolījumu, paļauties uz to sakramentālo laulības dabu, uz to sakramentu, ka Dievs mums dāvā visas spējas, lai, ja tas ir viņa, tiksim, plāns, jā, ka mūsu ģimene varbūt kāds pravietis piedzimst, mēs nezinām. Tāpēc tiešām bērni ir liela svētība, un jebkurš, un arī tā īsti nevaram mēs arī tad jāuzticās Dievam, ka, nu, neapstāties, jā, ka, un bērnus neuzskatīt par tādu atļaušanās vai neatļaušanās tādu elementu, jā, bet, ka Dievs ir, ka bērns ir svētība, un katrs no viņš ir, viņiem ir gribēts, katrs ir, Dievs redz viņā to svēto, kā tu viņš varētu izaugt to potenciālu viņā, un tad mums ir vienkārši jāsadarbojās ar Dievu šajā pasaules, kā teikt, līdzradīšanas procesā. Tā kā pateicība Dievam par visiem, gan mūsu bērniem, gan tiem bērniem arī citās ģimenēs, īpaši arī, protams, mūsu komandās, un zinām, ka arī bērni nav tāda pašsaprotama lieta, kas rodās pie pilnumās izdības. Nē, patiesībā tā ir arī mūsdienu tāda neapzināta tāda realitāte, kā daudziem pāriem, diemžēl, nu, kaut kādu iemeslu dēļ, jā, bērniņš nepiesakās, un savukārt tiem, kam viņi tā kā vairāk piesakās, iespējams pat nenovērtē to, nu, tā, tas, tā kā kopumā tas, ko Jāzeps un Marija mums māca, ir nebaidīties, paļauties uz Dievu, un tiešām ar prieku pieņemt šo aicinājumu, jeb aicinājumu uz ceļu, tādu kopēju ceļu šajā dzīvē. Jā, paldies, Baibu un Daini, un tiešām šis kopīgs ceļš, interesanti, Tessa Rika Farels, viņš saka, ka jūs nevarat pateikt viens otram jā, kamēr jūs nepateiksiet jā Dievam. Jā, tad šis ceļš sākas no mūsu jā Dievam. Jā, kad tas bija Marijai. Un arī Jāzepam, jā, arī ko biskaps Andri izcela, jo man liekas, ka mēs, nu, mēs nenovērtējam vēl tā līdz galam Jāzepa lomu, Jāzepa jā Dievam, jo tā ir tāda, nav tāda klusa piekrīšana, viņš sapni kaut ko es redzēju, sapnis kaut ko dzirdēju, un tad, nu, tas notiek, bet tas tiešām ir ar tādu pārliecību un paļaušanas, ko jūs arī teicat, jā, pilnīgu paļaušanas uz Dievu un paļaušanas Dieva gribai un Dieva vadīšanai dzīvē. Dargie klausītāji, es domāju, ka mēs varam noklausīties kādu dziesmu, un es gribētu jums piedāvāt noklausīties dziesmu Salva Regina, ja esi sveicināta karaliene, Gregoriska dziedājuma izpildījumā.
Jūs klausāties Radio Marija Latvija un ēteres skan raidījums Laulība ceļš uz svētumu. Pirms muzikālas pauzes mēs runājam par visvētāko jaunu Mariju un svēto Jāzepu kā paraugiem, kā paraugu visiem laulātiem pāriem. Un šajā raidījuma noslēdzošajā daļā mēs gribētu padalīties ar jums, dargie Radio Marija Latvija klausītāji, par Dievmātes komandu plāniem. Bet vispirms varbūt Baiba, tu gribēji kaut ko papildināt par Jāzepu. Mēs muzikālas pauzes laikā runājam aiz kadra, tad man liekas, tas būtu interesanti klausītājiem. Jā, es varbūt gribēju vēl piebilst, jā, mēs vairāk runājam par Dievmāti, par Mariju, bet domājot par Jāzepu, man uzreiz tāda doma asociācija, ka tas ļoti, Jāzeps ir brīnišķīgs paraugs tieši katram no vīram, vīrietim, kā ģimenes galā, par rūpēm, par ģimeni, bet patiesībā es, piemēram, no savu vīru to arī jūtu šīs rūpes, ka viņam ir šī atbildība par ģimeni, par ģimenes finansēm, par to, kur mums dzīvot, ko mums ēst, par tādām tīri, tādām, var teikt, praktiskām lietām, bet varbūt arī garīgām lietām, kas man liekas, ir ļoti būtiski, kā sievietei, sievai, bērniem sajust šo tēva šo svarīgo lomu kā ģimenes galva. Un es vienmēr tā kā jūtos savā ziņā arī drošībā, zinot, ka man ir vīrs, kas rūpējās par mūsu ģimeni. Paldies. Paldies, Baiba. Tad, jā, kā es jau minēju, dargie klausītāji, trešajā daļā mēs gribētu varbūt vairāk par tādām praktiskām lietām pastāstīt, jo mums šodien ir noslēdzoši 8. Raidījums, un es ceru, protams, ka tas ir arī paļaušana uz Dievu, ka es ceru, ka mēs ar jums tiksimies arī jaunajā sezonā Radio Marija Latvija, septembri vai no oktobra. Un tāpēc mēs gribētu izmantot šo iespēju un pastāstīt par jums, par to, kas notiks ar Dievmātes komandam Latvijā, un tad vasarā, un mūsu tālākie plāni, lūdzu, Baiba un Dainis. Jā, kā jau jūs dzirdējāt visu šo tikšanos laikā, ka Dievmātes komandas jau pasaulē ir visnotaļ seni, tās veidojušās jau ir pirms... Jā, tad 40. Gadu sākumā, pirms diezgan daudz gadiem, bet Latvijā tās ienāca salīdzinoši nesen, un tad apmēram pirms 4 vai 5 gadiem mēs bijām viena no tām laimīgām ģimenēm, kas piedzīvoja to pašu sākumu, kad mums brauca pāris no Polijas un gada garumā un ievadīja mūs šajā Dievmātes komandu harizmā. Un kas Dievmātes komandas, jūs atceraties, tā ir tādas, katra komandiņa ir tāda neliela kopiena, kurā ir 4 līdz 7 laulātie pāri un priesters, un šī kopiena ir tā, var teikt, plus mīnus nemainīga, kas reizi mēnesī tiekās. Un tagad Latvijā jau šobrīd ir 6 šādas Dievmātes komandas, un mēs esam jau kļuvuši kā Latvijas Dievmātes komandas salīdzinoši jau gatavas būt neatkarīgas, jo līdz šim mēs tā kā bijām poļu uzraudzībā, atbalstā, vadībā, tad šogad jau ir pienācis tāds brīdis, ka mēs esam gatavi jau kļūt neatkarīgi, un mums 2. Jūlijā būs tāds, kā var teikt, diezgan būtisks notikums tieši Latvijas Dievmātes komandām, ka mēs oficiāli kļūsim par neatkarīgu jau sektoru, kas tā darbojās neatkarīgi, kas neatkarīgi arī veido gan rekolekcijas, gan arī veido jaunas komandas, un tas būs tāds jau tāds tieši priekš Latvijas, man liekas, tāds būtisks notikums. Tāds brieduma svētki, jo katra tādai formācija ir nepieciešams izaugt no tāda, kā teikt, patērētāja, uzņēmēja, bet uz tāda, kas arī tālāk dod. Tāpēc mēs esam ļoti priecīgi par šo svētību, kā arī uzticību mums, ja, no visas lielās kustības, ka mēs esam pietiekoši pastāvīgi un spējīgi kļūt par ģimenes kā svētuma ceļā tādiem misionāriem šeit Latvijā. Nu, ne mēs personīgi kā divi, bet tai skaitā visas Dievmātes komandas biedri te Latvijā. Tāpēc mēs ļoti ceram, ka
ar nākamo arī sezonu jau arī kāda vismaz viena Diemāts komanda mums pievienosies pilnīgi jauna. Tātad, ja jūs dzirdat būs, un es ajūtu cirdī šādu aicinājumu, ka arī jūs vēlaties pievienoties, tad tāda iespēja ir. Tāda iespēja ir, tad vai sapulcēties jau attiecīgi jaunām ģimenēm, kuras gada garumā tiks ievadīts šajā harizmā, un tad jau pēc gada jūs arī sapratīsiet, vai tas ir jūsu ceļš, un ja jā, tad jūs varēsiet to arī turpināt. Bet ko mēs par sevi varam dalīties, ka nu, kā mēs redzam, ka tā tiešām ir ļoti liela svētība tiem visiem, kas ir iesaistījušies. Un mums ir tāda iespēja ar kā saiknes pāriem aizbraukt ar uz citu komandu tikšanos, un arī esot citās komandās, mēs redzam, cik ļoti laulātie pāri un arī priesteri no tā iegūst no dalību šais komandās, kur viņi sajūt šo atbalstu, šo iespēju kopā lūgties, šo iespēju arī augt svētumā, šo iespēju arī apgūt kādu jaunu formāciju, jo ir šai kustībā ļoti labi, kad ir arī kādu formācijas materiālu, kuriem mēs visu laiku arī sevi, varat teikt, varam pilnveidot. Jā, dargie klausītāji, tad 2. Jūlijs ir tāda vasaras, tā teikt, vidu ir mums ir svētki. Baibu un Daini, vai visi varēs piedalīties šo svētkos? Būtībā jā, tas būs atvērts pasākums, un arī interesanti būs aicināti piedalīties. Mums būs arī viesi gan no Polijas, var teikt, pat reģionu, bet arī superreģionu, tas sanāk, kurā ir visi šīs gan Polijas, gan Austrum Eiropas, gan vēl plašāk, tur ietilpst arī Ukraina, Baltkrievija, un tad tas viss lielais superreģions, tā atbildīgais pāris pie mums viesausies, un arī no Lietuvas Diemāts komandām atbildīgais pāris, un noteikti vēl kādi citi viesi, un tā būs iespēja gan redzēt, kas tas ir, gan arī viņi dalīsies ar to, kā viņi piedzīvo šo būšanu Diemāts komandās, un es ceru, ka tie mums būs arī ļoti jauki svētki kopā. Ja gribas novēlēt, lai tiešām draudzes izmanto šo iespēju, jo būs gan viesi no kaimiņa valstīm, gan arī tie, kas jau šo harizmu nes cauri gadiem. Un ja jūs jautātu, kas tad būtu būtiskākais, tad turpinot Daiņa un Baibas teikto, arī draudzēm šī neatkārtojamā iespēja ļoti vērtīga, jo tā ne tikai sagatavo laulībām, bet tā palīdz padziļināt laulības aicinājumu, tā arī atver vairākus tādu kopīgi ejamo sinodālo ceļu, un arī es gribu teikt, ka garīdzniekiem vai konsekrētiem cilvēkiem, kas ņem dalību, arī tas ir ļoti liels atbalsts būt kontaktā ar ģimenēm savstarpēji, bagātināt vienam otru šajā aicinājumā, un ne par velti katoliskās baznīcas katehizmē mēs redzam, ka laulība un priesterība ir patiesībā aicinājumi, kas vieno ar Kristu, un tieši caur to mēs gan viens otru papildinam, stiprinam, un tieši tas, manuprāt, ļoti daudz varētu atnest tādā miera, svētības, stabilitātes tajos pāros, kas ir salaulājušies, bet kas bieži vien uzdot jautājumu, kas ir tālāk, kas bez kādām rekolekcijām tiek piedāvāts mums, tad šī ir ļoti nopietna, pārbaudīta, izvērsta, dziļa formācija, kur neatkarīgi kādai draudzē jūs piederiet, jūs variet nākt un nostiprināt savu laulības sakramenta žēlastību, skaistumu, šo neatkārtojumu aicinājumu, arī gan mācoties, gan daloties, gan vienkārši svinot laulību kā skaistu dāvanu, un pateicamies par šo iespēju, kā jau Dainis un Baiba teica, ka mums tas tika uzticēts, mēs centāmies uz to atbildēt, un arī ļoti daudz intereses ir ne tikai no Rīgas diecēzes, bet jau ir pirmie aizmetņi Rēzeknes Aglonas diecēze, ir interese arī no Jelgavas diecēzes, un manuprāt, šis kalpojums var būt ļoti, ļoti liels svētīgs, jo jūs veidojat mazas, ja tā var teikt, garīgas ģimenes savu veida draudzes, kur jūs daudz dziļāk un personīgāk
nu, mācieties gan uzticēties, mīlēt, gan arī iepazīt to baznīcas, tā var teikt, bagātību un svētību, ko caur gadsimtiem tā sevi ir uzkrājusi. Tāpēc, lai jūs esiet iedrošināti arī caur šo raidījumu, gan kā garīdznieki, klosterļaudis, atbraukt, satikties, pabūt šīs dienas kopā, redzēt un satikt tos pārus, kas jau šo pieredzi dzīvo un kuri vēlas par to liecināt un dalīties. Paldies! Paldies, biskapa Andri, paldies, Baiba un Daini, par jūsu laiku. Paldies, ka atradat iespēju piedalīties raidījumā, par jūsu dalīšanos, par atziņām un liecībām. Dargie klausītāji, paldies, ka es klausēties raidījumā arī Latvijā. Paldies, ka jūs klausāties arī mūsu raidījumu, laulība ceļš uz svētumu. Atgādinu, ka jūs varat noklausīties šo raidījumu iepriekšējos raidījumus, gan šo raidījumu Radio Marija Latvija arhīva. Ja jums kādi jautājumi, tad jūs varat atrast gan informāciju par Diemāts komandam mūsu mājaslāpā, Kīps Notre Dame LV, vai Facebook, tie, kas lietu Facebook, tad jūs varat arī iepazīties. Tur arī kontakta informācija, ja jums kādi jautājumi, un mēs arī tiešām sirsnīgi aicinām jūs 2. jūlijā uz tikšanām, ka jūs varat tiešām, kā teica bīskapa, piedzīvot šo savstarpēju mīlestību, savstarpēju draudzību, būt Dievmātes komandu vidu. Paldies, dargie klausītāji, arī par jūsu ziedojumiem, par atbalstu Radio Marija Latvija darbībai, un šodienas raidījumu noslēgsim ar lūkšanu no augšām celtas Dievmātes brālības. Mēs slavējam Tevi, Kungs, Tēvs, Dēls un Svētais Gars. Tu esi varens, Tu esi svēts, Tu esi labs. Saņem mūsu dzīvības upurus par pāru un ģimeņu svētumu, lai pasaule tic Tavai mīlestībai. Ļauj mums saskaņot savu dzīvi ar Tavu gribu. Pārliecināti par Tavu bezgalīgu mīlestību, mēs uzticam Tev savus daudzus cietušus brāļus un māsas, lūdzot Tavu žēlstību par viņiem. Lai viņi pieņem visu, ko dod Tavs maigums, lai Tava godība augtu. Āmen. Skan starptautiskas kustības laulātiem pāriem Dievmātes komandas raidījums Laulība ceļš uz svētumu. Sarunas par dzīvi laulība, savstarpējām attiecībām, laulātu pāru garīgumu. Uzdosim jautājumus un atklāsim pilnīgu laulības sakramenta bagātību.